Re, viss ēters ir te! Netik bīstama satiksme, mazāk agresīvu autovadītāju un nevajadzīgu apdzīšanu. Tie ir galvenie iegūmi, kurus vajadzētu nodrošināt vidējā ātruma kontroles sistēmai. Un jau tuvāko mēnešu laikā tā tiks uzstādīta 16 ceļa posmos Latvijā. Bet kā tad eksperti izvēlēsies, kur tieši šos vidējā ātruma radārus uzstādīt un kura būs pirmā šoseja, kur tie sāks darboties? Devās skaidrot Uldis Birziņš. Pēc aptuveni 3 mēnešiem Latvijā sāks darboties vidējā ātruma kontroles sistēma. Tā ir automātiska mērīšanas sistēma, kas mēra katru transporta līdzekļu vidējo ātrumu noteiktā ceļa posmā, balstoties uz braukšanai patērēto laiku. Pirmais posms, kas būs aprīkots, tas būs uz Rīgas apvedceļa A5, un mēs ceram, ka tas tiks aprīkots jau šā gada beigās, varbūt nākamā gada pašā sākumā. Tuvākā gada laikā ar vidējā ātruma kontroles sistēmu tiks aprīkot kopumā 16 ceļu posmi. Attālums, kuros tiks mērīts vidējais ātrums, būs atšķirīgs. Kādā vietā tas būs 3 km garā ceļa posmā, bet citā 10 km. Posmi izvēlēti, izvērtējot situāciju uz ceļiem un ņemot vērā satiksmes negadījumu skaitu, ņemot vērā infrastruktūru, kāda tā ir, pieslēguma esamība, neesamība, kāds tur ir ātruma režīms un arī to, kāda ir satiksmes intensitāte un arī tas, kāds ir kravas transporta īpatsvars. Drošas braukšanas skolas vadītājs Jānis Vangs cer, ka ar vidējā ātruma kontrolas sistēmu izdosies satiksmi padarīt netik bīstamu un agresīvu, kas varētu rezultēties ar mazāk bojāgājušo skaitu uz Latvijas ceļiem. Viņš stāsta par savu pieredzi citās valstīs, kur šādas sistēmas jau strādā gadiem ilgi. Var redzēt, ka šī satiksme ir absolūti mierīga, nav lieku apdzīšanu, un godīgi sakot, ir daudz tāda gan prātīgāka, gan, pareizais vārds, laikam, mierīgāka braukšana pa šajos te posmos, jo šoferim, kurš tā kā brauc ar savu to atļautu ātrumu, viņam nav jāuztraucās, ka pēkšņi būs kaut kādas apdzīšanas, pretī kāds brauks. Pirms vidējā ātruma kontrolas sistēmas ieviešanas satiksmes ministrija pētījusi citu valstu pieredzi. Šobrīd Latvija bojāgājušo skaidu ziņā ceļu satiksmes negadījumos krietni pārsniedz Eiropas Savienības vidējos rādītājus. Lietuva ieviesa pirms kādiem 2-3 gadiem ļoti plašu programmu ar, ja nemaldos, 22 vietām. Un tad pēdējā gada statistika ir, ka Lietuva iepriekš bija turpat, kur mēs apmēram, mēs viens otru apsteidzām ik pa laikam, bet šobrīd Lietuva ir tuva Eiropas vidējam līmenim. Savukārt Igauņi, kas ir ļoti krasu un drastisku ieviesuši jau no pašiem 90. Gadiem, ir jau zem Eiropas vidējā līmeņa. Ja mēs kā šoferīši paši nepārkāpt ātrumu un neiet bojā tādos apjomos, kā diemžēl tas notiek, visdrīzākais, ka atbildīgām instancēm būtu kaut kāda cita uzdevuma, ko darīt, jo tad noteikti nebūtu ne to vidējā ātruma radara, nekas pārējais. Šīs te visas lietas tiek darītas vienkārši, lai to statistiku kaut kādā veidā uzlabotu. Vidējās ātruma kontrolas sistēmas ieviešana valsts ceļu tīklā un tā uzturēšana izmaksās aptuveni 1,2 miljonus eiro. Uldis Birziņš, Aivars Ardmans, Latvijas televīzija.